Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šovakar ieklausīsimies evaņģēlija vārdos, ko pierakstījis Matejs 22. Nodaļā, kur sākot ar 34. Pantu, tā ir rakstīts. Bet farizeji, padzirdējuši, ka viņš saduķējus apklusinājis, sapulcējās vienkopus. Tad viens no viņiem, likuma zinātājs, Jēzu izaicinādams, jautāja, skolotāji, kurš ir pats nozīmīgākais bauslis bauslībā? Jēzus atbildēja, mīli kungu, savu dievu, ar visu savu sirdi, ar visu savu dvēseli un visu savu prātu. Šis ir pats lielākais un pirmais bauslis, bet otrs tam līdzīgs, mīli savu tuvāko. Kā sevi pašu. Šie divi baušļi ir pamatā visai bauslībai un praviešu mācībai. Un Jēzus jautāja farizējiem, kas bija sapulcējušies, ko jūs domājat par Kristu, kā dēls viņš ir? Tie viņam atbildēja Dāvida. Viņš tiem jautāja, kā tad Dāvids viņu garā sauc par kungu, sacīdams, kungs sacīja manam kungam, Sēdies pie manas labās rokas, līdz es tavus ienaidniekus nolieku tev par kājsoli. Ja Dāvids sauc viņu par kungu, kā tad viņš var būt tā dēls? Un neviens nevarēja viņam nekā atbildēt, nedz arī uzdrīkstējās kopš šīs dienas viņam ko jautāt. Debes Tēvs, mēs tev pateicamies, ka tu ļauj mums dzirdēt tavus vārdus. Un mēs lūdzam Tevi, sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Amen. Sēdieties, lūdzu. Klausies, Izrēl, kungs mūsu Dievs ir viens kungs, Mīli kungu, savu dievu, ar visu sirdi, visu dvēseli un visu spēku. Lai šie vārdi, ko es tev šodien pavēlu, ir tev sirdī. Šie vārdi, uz kuriem Jēzus atsaucas, iesākdams atbildi uz viņam uzdoto jautājumu, ir viens no ļoti pazīstamiem vecās derības aicinājumiem. Šie ir jūdu vissvarīgākās šemā lūkšanas ievadvārdi. Šie ir vārdi, kurus Jēzus apzīmē kā lielāko un pirmo Dieva pavēli visā bauslībā. Un šeit it kā varētu apstāties. Farizejs pajautāja par galveno. Jēzus, kā prasmīgs rakstu zinātājs, sniedz atbildi, kura visticamāk nebija pretrunā arī pašu farizeju domām. Rodas jautājums, tā kā dzirdējām, ka rakstu mācītājs Jēzu iztaujā pārbaudīdams vai provocēdams. Kas ir šis izaicinājums? Kādu atbildi jautātājs gaidīja? Līdzīgā sarunā, kas aprakstīta Lūkas evaņģēlijā, farizejs jautā Jēzum par to, kas darāms, lai iemantotu mūžīgo dzīvību. Un pēc Jēzus pretjautājuma, pats arī atbild uz savu jautājumu, būtībā ar tiem pašiem vārdiem, mīli kungu, savu dievu, no visas savas sirds un no visas savas dvēseles, un ar visu savu spēku un ar visu savu prātu un savu tuvāko, kā sevi pašu. Iespējams, kā arī Mateja evaņģēlijas stāstā, farizeji iecer bija iesaistīt Jēzu diskusijā par to, kurš tad ir mans tuvākais. Tieši tā, kā atceramies no Lūkas atstāstītās līdzības par žēlsirdīgo samarieti. Atceramies, Jēzus pavērsa jautājumu, kurš tad ir mans tuvākais, pret pašu jautātāju, norādot, ka īstais jautājums skan citādi. Kam tu pats esi gatavs būt tuvākais? Bet atgriežoties pie sarunas ar farizeju, Jēzus atbildējis, ka lielākais
un pirmais bauslis ir mīlestība uz Dievu, tam pielīdzina otru. Mīlēt tuvāko kā sevi pašu. Un noslēdz to ar vārdiem, kas mūsu Bībeles tulkojumā skan, šie divi baušļi ir pamatā visai bauslībai un praviešu mācībai. Ja farizeji iecere bija iesaistīt Jēzu tālākā strīdā, konfrontēt viņu ar kāda cita baušļa svarīgumu vai tā neievērošanas sekām, vai kādu atsevišķu vārdu izpratni, tad Jēzus atbilde ir apsteidzoša un nepārprotama. Bībeles oriģināla tekstā grieķu valodā noslēdzošā piebilde skan tā. Šajos divos baušļos ir iekārta, jeb pakarināta visa bauslība un pravieši. Esmu dzirdējis, ka Jēzus apliecinātais Dieva un tuvākā mīlestības bauslis tiek tēlaini salīdzināts ar divām zelta ķēdēm, kas piestiprinātas Dieva troņa balstiem debesīs, un pie kurām kopā saņemta turas, kā evaņģēlijā teikts, visa bauslība un pravieši. Vēl vairāk, tas pats grieķu valodas vārds, kas nozīmē pakarināšanu vai iekarināšanu, Bībelē ir lietots, apzīmējot arī pakāršanu pie krusta koka, proti krustā sišanu. Un diez vai tā ir nejaušība, ka Dieva mīlestības augstākā izpausme, Kristus krusts un paša Jēzus norāde uz visas bauslības piepildījumu mīlestībā pret Dievu un tuvāko, ir saistīta arī smalkā valodas lietojumā. Domāju, ka lietas būtība šajā dubulta bauslī ir tā, ka mīlestība uz Dievu ir ārēji neredzama. Tā var būt sirds iekšēja tiecība un dvēseles kustība, jauns sirds stāvoklis. Taču tā kļūst saskatāma un tiek apliecināta vienā vienīgā veidā, kad izpaužas mīlestībā uz tuvāko. Mīlēt citus ir visa tā, par ko runā vecā derība, piepildījums. Ārējā izpausmē, redzamā rīcībā, attieksmē pašam pret sevi un apkārtējiem. Jā, arī attieksmē pret sevi. Un ne jau tāpēc, ka bieži vien tik mīļš un visu attaisnojošs kļūst ciniskais teiciens, ka katrs pats sev ir tas tuvākais. Mīlestība uz sevi ir tā, kas izpaužas kā alkas dzīvot, gūt prieku savos pūliņos, panest grūtības un izaicinājumus, pretēji frustrācijai, bailēm un izmisumam. Dievs aicina, nāc pie manis, un tu gūsi prieka pilnību. Es pildīšu tavu sirdi, dvēseli un prātu ar savu gaismu, savu pacietību, savu mieru. Tā ir pirmā un augstākā baušļa būtība. Šī atskārsme, šis atklājums, ka Dievs ir mūsu nebeidzama prieka, miera un pacietības patiesais avots, uz visiem laikiem maina to, kādā veidā mēs spējam mīlēt arī citus. Kad Jēzus saka, mīli savu tuvāko kā sevi pašu, mēs tagad apliecinām, jā, es mīlu pats sevi, es ilgojos prieka un piepildījuma, es tiecos pēc savas dzīves nozīmīguma un drošības. Taču Dievs ir man vēlējis pēc tā visa nākt pie viņa. Pie viņa, kurā rodams visu manu ilgu piepildījums. Mēs sakām, tāda ir mana jaunā sevis mīlestība. Mani laimes meklējumi nu ir kļuvuši par maniem Dieva meklējumiem. Un es arī zinu, kas ir šo meklējumu piepildījums. Es zinu, kur viņš ir. Viņš ir Kristu, kuru mums ir ļauts iepazīt un kura klātbūtni pārsteidzošā kārtā varam piedzīvot arī šodien. Ko tad Jēzus pavēl savā otrajā bauslī, lai mīlam savu tuvāko kā sevi pašu? Viņš saka, lai sevis mīlestība, kura nu savu piepildījumu radusi Dievā,
kļūtu par mēru un saturu mūsu tuvāk mīlestībai. Tas ir vēlējums, lai mūsu sevis meklējumi, kļūstot par Dieva meklējumiem, to pāri plūstoši, ietverot arī citu cilvēku labumu. Ja gribi izjust Dieva žēlastību mierinājumā, ko viņš sniedz grūtībās, tad meklē ceļu, kā izpaust Dieva žēlastību un līdzietību pret citiem viņu grūtajos brīžos. Ja vēlies saņemt Dieva gudrības vadību un padomu sarežģītās attiecībās, tad meklē veidu, kā atklāt Dieva padomu otram cilvēkam viņa sarežģījumos. Ja tava sirds priecājas par to labo, ko Dievs tev ļauj piedzīvot, pelnītas atpūtas brīdī, tad palīdz arī citiem atvilkt telpu un gūt prieku Dieva priekšā. Nevienā no šiem gadījumiem tuvāk mīlestība nekā neapdraud un nekonkurē ar mūsu mīlestību pret sevi, ja tā ir saplūdusi ar Dieva mīlestību, kura ir neizsmeļama. Tajā pašā laikā jāapzinās, ka realitātē cilvēka attiecības ne ar citiem, ne sevi pašu, ne arī ar Dievu, nebūs ne vieglas, ne vienkāršas, ne pašsaprotamas. Mūsu laiks ir ierobežots, un pat gribot, to nav iespējams atvēlēt visam un visiem, kam tas būtu vajadzīgs. Vienmēr būs jāizdara grūtas izvēles, vienmēr paliek iespēja kļūdīties, novērtējot, kas tad ir tas labais, kas citam cilvēkam būtu vajadzīgs. Un ne tikai citam cilvēkam, bet arī sev pašam. Tuvāk mīlestība ir ļoti augsta un radikāla prasība. Un vēl tā cērt pašā lepnības grēka saknē. Lepnība savā būtībā ir alkas pēc laimes, tikai sagandētas ar divām lietām. Nevēlēšanos uzlūkot Dievu par vienīgo un patiesot dzīvības un prieka avotu, un nevēlēšanās uzlūkot citus cilvēkus kā Dieva radītus, lai arī tie gūtu prieku viņā. Un nu mēs varam saskatīt, ka tieši šīs divas lietas ir tās, ko Jēzus notiesā savā atbildē farizejam. Mateja evaņģēlijs atstāja šo vietu bez farizeja atbildes. Un tas ir savdabīgs uzsvars un pasvītrojums vēstī, kuru esam aicināti sadzirdēt. Bet stāstījums pāriet pie otras epizodes, par kur dzirdējām evaņģēlija lasījumā. Tas ir Jēzus pretjautājums, kuru viņš iesāk tieši tāpat, kā farizeji iepriekš bija iztaujājuši viņu. Kā jums šķiet, vai ko jūs domājat, kā dēls ir Kristus? Jāpaskaidro, ka jūdu gaidas un cerības atbilstoši svēto rakstu pravietojumiem bija saistītas ar jaunu Izraēla valdnieku, kas nāks no ķēniņa Dāvida dzimtas, un tāpēc rakstu mācītāju atbilde ir skaidra – Kristus ir Dāvida dēls. Latviešu tulkojumā atkal paslīd garām kāda nianse. Jēzus nākamais jautājums, kā dzirdējām, ir – kā tad Dāvids viņu garā sauc par kungu. Izklausās, ka Jēzus iebilst farizeju atbildei, un tas būtu mazliet dīvaini. Vai tiešām viņš nostātos pret to, kas tik skaidri teikts rakstos, turklāt vēl zinot, ka viņš pats ir sacījis, ne mazākā rakstu zīme nevar tikt atmesta. Tomēr grieķu valodā lietotie vārdi norāda, ka Jēzus vispirms apstiprina un piekrīt atbildēja par Mesiju, kā Dāvida pēcnācēju, un tomēr viņš iet tālāk. Jēzus aicina farizejus savietot šo atziņu ar psalma vārdiem, proti citu, tikpat neatceļamu rakstu vietu, jautājot, ja Dāvids viņu sauc par kungu, kā viņš var būt Dāvida dēls? Šajā vietā evaņģēlijs saka, un neviens nevarēja viņam nekā atbildēt, nedz arī uzdrīkstējās kopš šīs dienas viņam ko jautāt.
Jo, redziet, atbilde uz šo jautājumu iznāk cilvēks un Dievs, Kristus Jēzus, kurš ir klātesošs, kurš ir mūsu vidū. Tad nu arī kļūst skaidra saikne ar iepriekšējo sarunas gaitu. Tāpat kā augstākais mīlestības bauslis ietver divas lietas, Dievu un tuvāko, citu cilvēku. Tā arī Kristus ir šie divi, Dievs un cilvēks. Secinājums, pret kuru vairs nav argumentu, pretruna, no kuras vienīgo izeju šie ļaudis saskata Jēzus fiziskā iznīcināšanā. Arī šādā ziņā Mateja evaņģēlija izkārtojums ir zīmīgs. Ar šo sarunu noslēdzas Jēzus diskusijas ar tradicionālās jūdu ticības un varas pārstāvjiem. Vēl nākamajā nodaļā varam lasīt viņa spriedumu par farizejiem, un tālāk seko jau tikai pēdējās sarunas ar mācekļiem, pēdējās dienas un stundas Jēzus ceļš pretim Golgātai. Tur viņš, cilvēks un vienlaikus visas Dieva pilnības iemiesojums, atdeva pats sevi, lai cilvēka sirds, nespējot piepildīt augstāko bausli, un to skatīsimies acīs patiesībai, līdz galam nespēja neviens. Lai sirds tomēr varētu atrast patvērumu un mierinājumu, kādu punktu, kurā vēl ir meklējams pārmaiņu iesākums. Kristus ir atņemts nāvei, lai būtu pie Dieva labās rokas, lai mēs pazītu Dievu kā mīlošu, kā glābjošu, kā dzīvu, kā vienīgo, kas spēj atbrīvot mūs no mūsu sautīgās dabas valgiem, no nespējas mīlēt līdzcilvēkus kā sevi pašu, lai mēs šo savu nespēju vispār pamanītu un tā mūs nepazudinātu gara tuksnesī. Un lai mums caur viņu no pazudināšanas glābtiem būtu dzīvība šeit un mūžībā. Āmen.